Labrīt! Esam aizvadījuši diezgan lietainu nakti. Gaisa temperatūra ir bijusi diezgan augsta, bet daudz ir lijis un visvairāk nokrišņi ir bijis Vidzemes augstienē, Zosēnos 22 mm. Un nokrišņi turpināsies arī turpmākajās dienās, bet, protams, šobrīd visa uzmanība ir vērsta tam, kas notiek Eiropas centrālajā daļā un ir sagatavot arī divi videoklipi, jo tur tātad ir gaidām ārkārtīgi spēcīgi plūdi Lietavas un nu jau upju dambjos tiek nolaists arī ūdens līmenis, gatavojoties tam, kas tātad tur notiks un Vakar arī minēja, ka augstā kalnos ir gaidāms sniegs un būs arī video no Itālijas puses, kur jau ir paspēts, ir sasnidzis un kāds jau ir paspējis uzcelt arī pirmos sniega vīrus. Bet, nu jā, laikapstākļi tur būs tiešām dinamiski un tuliņ arī šajā lielajā ekrānā aplūkosim brīdinājumus, kur ir sagatavot Eiropas centrālajai daļai gan Čehijā, gan Polijas dienvidu rietumos, tāpat arī Vācijas dienvidos un Austrijā ir spēkā gan oranžās, gan arī sarkanās pakāpes brīdinājumi par gaidāmajām lietavām, brāzmaino vēju un tātad postošajiem laikapstākļiem. Un, ja ir plānots doties uz šīm valstīm, tad noteikti jābūt piesardzīgiem un jārēķinās, ka var būt arī satiksmes kavējumi gan sauzemes, gan arī gaisa. Bet plašāk par to, kas tad sagaidīs mūs. Pie mums arī šodien ik pa laikam daudz viet Latvijā būs gaidāms lietus dienas otrajā pusē. Nokrišņi būs intensīvāk un tiem pievienosies arī pērkona negaiss, bet diena būs silta plus 18, plus 23 grādi. Arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms lietus. Dienas otrajā pusē arī galvaspilsētā līs stiprāk un pastāv iespēja, ka ducinās pērkona negaiss. Rīgā gaisa temperatūra šodien kā dienā, tā arī vakarā būs ap plus 19, plus 20. Grādiem. Un vēl arī rīt diezgan daudz līs teritorijas. Lielākajā daļā vietām atkal stipri pastāv iespēja, ka arī mēs varētu sagaidīt kādu brīdinājumu. Sestdienas naktī nebūs vēsāks par plus 13 grādiem, bet dienā iesils līdz plus 17, plus 24 grādiem. Un svētdiena laiks Latvijā atkal kļūs sausāks un arī siltāks, nu jau gaisam vietām iesilstot pat līdz plus 26, plus 27 grādiem. Un prognozes liecina, ka arī nākamā nedēļa iesāksies ar vasarīgu un arī sausu laiku.